Ziemassvētki, jaunais gads, visu laiku ēd, un pēkšņi tevi kaut kādi 7 kg klāt. Kāpēc tas tā notiek? Faktiski, ko mēs darām Ziemassvētkos? Mēs sēžam pie galda, mēs ēdam, mēs faktiski kustamies nu, tik minimāli, cik vien tas ir iespējams, vai ne? Tā notiek. Tāpēc cilvēks arī uzkrāja to lieko enerģiju, faktiski nu, tās kalorijas, kuras viņš nenotērē. Nu, pavisam vienkārši, jo tu vairāk sēdi un mazāk kusties, jo tas ēdienu daudzums jau nesamazinās, viņš tikai palielinās. Un līdz ar to arī uzkrājās kalorijas, pavisam vienkārši. Cenāk, ja es daudz ēstu un daudz arī strādātu fiziski, tad nē, faktiski notiek tā, jo tu vairāk strādā, jo vairāk tu gribēsi ēst, lai kompensētu šīs te kalorijas. Ja tu ēdīsi saprātīgi kaut vai 6 reizes dienā, bet nepārēdoties, tu nekad neuzņemsi lieko svaru. Protams, ja tu neēdīsi tikai rīsus un gritus, ja, non-stopā, tā tad, nu, tīri tikai tās te ogļhidrātus, ja, kur uzsūcās ļoti daudz, ja tu viņus nespēsi patērēt, tad viņi uzkrāsies, ja. Nebūs tā, ka tu ēdīsi daudz arī strādās, tad viņus iztērēs. Tev ir jāstrādā tieši tik daudz, lai nodedzinātu to, ko tu apēdi. Faktiski, nu, tev ir jāmēģina skatīties līdz arī to, ko tu ēdi un kā tu patērē tās kalorijas. Ja tu redzi, ka puncis aug, tad tu apēdi vairāk nekā ir vajadzīgs. Un pats sliktākais ir tas, ka cilvēki mīl pārēsties. Jo, ja tu ēdi saprātīgi, kā jau es teicu, kamēr tu nepārēdies, tikmēr viss ir kārtībā. Tu ēdi kaut vai 6 reizes dienā pa mums bišķiņam, lai ķermenis paspēja to visu lieko kaloriju daudzumu labi sagremot, uzsūkt sev vajadzīgo un lieko izmest ārā. Ja? Tev ir nākuši cilvēki tagad pēc jaunā gada? Protams. Nu kā jums šķiet, nāk katru dienu ir pa jaunam cilvēkam, kurš gribētu īstenībā tikt vaļā no liekā svara. Tas nav nemaz tik vienkārši. Tas ir vienkārši tikai tad, ja tu saproti, ko tu dari. Bet ja tu nesaproti, tad tas ir diezgan sarežģīti. Jo aklis skāpt uz skrējceļu un skriet, ja, pie kam vēl nepareizi to darīt, tas būtu ļoti pat slikti, nekā, vairāk slikti nekā labi. Kas ir tā lielākā kļūda, kad cilvēki atnāk un sāk sportot, ko viņi pieļauj? Cilvēks atnāk uz zāli, viņš paskatās, ko dara citu un mēģina darīt līdzi. Tu nekad nezināsi, ko tieši tev vajag darīt. Ja tu nepienāksi pie kāda, kurš saprot, ko no tevis var izdarīt, tad tu nekad arī neizdarīsi pareizi. Ja tev ir kaut kādas zināšanas par ķermeņu uzbūvi, anatomiju vai kaut kādas zināšanas, teiksim, par uzturu, ja, tad tev būs vieglāk sākt. Ja nē, tad sākt vajag tikai kaut kādu speciālistu klātbūtnē. Ja, no, jo pašam ir ļoti sarežģīti. Ja. Es arī neiešu bankā un nesēdēšu otrā pusē. Ja. Es nevaru aiziet un savus papīrus nokārtot sev pats. Ja. Tur jābūt ar iepriekšējām kaut kādām zināšanām. Un treneris ir tas cilvēks, kurš tādās zināšanas var iedot. Tik, cik tu gribēsi, tu varēsi paņemt. Tik, cik noslinkot, tik arī noslinkot. Ar ko ir jāsāk? Es apņemies uzkāpt svariem, no ārtās, jā. 7 kg klāt. Ar ko ir jāsāk? Jāsāk ir ar iekšējo motivāciju. Sevi ir jāpasaka, ka tev tas ir vajadzīgs. Ja to pateiks mamma, tētis vai draudzene, tad nekas nestrādās. Tas strādās uz kaut kādu konkrētu laiku. Paies tas konkrētais laiks, tu redzēsi, ka nav rezultāta, vēl sliktāk, ka tu nevienam neuzprasīsi padomu. Viss arī ar to beigsies. Ja tev ir iekšējā pozitīva vai kaut vai negatīvā motivācija, bet tā ir tavējā iekšējā un tā ir tavs aicinājums, tad tu atnākot uz zāli arī, teiksim, 70% tas tu arī šeit paliks. Pie kam, ja tu pienāks pie trenera, viņš tev arī pateiks, teiksim, kā to pareizi darīt, tu būsi pārliecināts par to, ko tu dari, un līdz ar to tu varēsi to izpildīt daudz veiksmīgāk un redzēt arī to rezultātu. Ja? Bet īstenībā treneri darbs zālē tikai 30% plus mīnus. Nu, tas gan ir mans cipars, ja, no pieredzes, bet faktiski lielākā daļa tas ir tavs nopelns. Ja tu esi apņēmies ievērot kaut kādu konkrētu sev vajadzīgo diētu, ja tu esi apņēmies arī atpūsties, nevis tikai visu laiku sev izdzīt, ja, organismu, tad progress arī būs. Ja, un treneri to var pieaicināt kā savu palīgu, nevis kā kādu, kurš to darīs tavā vietā, diemžēl. Par svara zaudēšanu, nomešanu, ko tu saki tiem cilvēkiem, kuri vienkārši ierauk to, ka viņiem nav apvienāts savu ķermeni, un tad saka padoties? Nedrīkst padoties. Nu, ja tu padoties šodien, kas tad būs rīt? Faktiski, nu, ir jāsāk kaut kas darīt, ir jāatrod sevī tā vēlme, ir jāatrod kaut kāds motivējošs sevī, tas dzinējiņš, jo ja tu nekustēsies fiziski aktīvi, tad faktiski tu arī, nu, arī darbā, teiksim,
strādājot, es nezinu, ar papīriem, tu nespēsi loģiski domāt, jo tas tevi visu laiku nospiedīs šīs te domas, pie kam fiziskās aktivitātes tev ļaus arī, nu, skābeklim ātrāk, teiksim, darboties, ja, teiksim, smadzenes apasiņot, un līdz ar to tu daudz labāk veiksi savus pienākumus, parādīsies kaut kādas pozitīvas domas, kaut kādu pozitīvu mērķi uzstādīt, nu, tas viss komplekss, nu, nu, vienkārši ir jāsāk kaut kas, ir jāsāk izkustēties, jo tas galvenais jau ir uzsākt, tas grūtākais jau ir sākt kustēties. Ja tu ieies pareizā gultnē, tad tu aizies pa to ūdeni, un faktiski pēc tam grūtāk ir pamest nekā uzsākt, nu, ja tu esi to sācis, tad faktiski, ja tu esi pareizi ievirzīts un ar pareiziem cilvēkiem strādā, ar kādu, kas saprot, ko viņš dara, viņš tevi ieinteresēs un tu redzēsi, vai tas ir tavs vai nav, bet kā jau es teicu, iekšējā motivācija, ja? Ja tev tās nebūs, ja tev tikai mamma ir teikusi dari un tu dari aklu pakaļ, tad tā ir akal, tā nav tava motivācija. Ja tu esi apņēmies, tad tu to dari, tu redzi panākumus un to arī turpinās darīt, bet ne otrādi. Nevar neviens no malas pateikt, klausies, zini, ko man liekas, tev vajadzētu aiziet uz zāli, tas var būt sākums. Kaut kāds, nu, tāds grūdienis, bet nekas vairāk. Jo tas 50% gadījumu tas atgrūdīs tevi atpakaļ. Ja kāds tev bakstīs visu laiku ar pirkstu, tad viņš faktiski tevi iztums no tā tava tēla, kas īstenībā varbūt būtu gribējis to darīt. Pēc jaunā gada atnāk ļoti daudz cilvēkam ir tā problēma ar lieko svaru. Daudziem ir jaunā gada apņemšanās, kas ir jauno gada sākuši noteikti vājējot. Svētki tam ir domāt, protams, ka mēs visi paēdīsim krietnāk nekā ikdienā. Tas, laikam, tikai normāli, kāpēc nē, bet galvenais, ja man liekas, ir, ja tos svētkus neturpināt, neieildzināt sev 3 nedēļu garumā vai 2 nedēļu garumā. Ja tā ir viena nedēļas nogala vai pat 2 nedēļas nogalas, viss ir okei. Okay. Galvenais, laicīgi pieķerties savai apņemšanai un nākt apakaļ vingrot. Tad viss sanāk. Nu, teiksim, arī tā, ka 5 kilogrami atnāca pa tiem Ziemassvētkiem un jaunodēļas toči. Cik ilgā laikā jums varētu dabūt nos? Nu, ja tas būtu veselīgi, es teiktu kādu 2 mēnešu laikā, bet ja gribās tā, kas ātri atnāk un ātri arī dabūt nost, tad tas, nu, iespējams, tas ir arī, teiksim, 2 nedēļas vai 3 nedēļas, vienīgais, kad, lai nesākās jojo efekti, cik ātri mēs nomatīsim, tik ātri mēs viņus arī iedabūsim tam atpakaļ. Ja gribās tā veselīgi, es teiktu 2 mēnešu. Tas jādara? Visu laiku nepadoties normāli trenēties, nezinu, ja ir pirms tam kaut kas darīts, tad droši vien tādā pašā ritmā, kā ir vecais gads pabeigts. Ja nē, tad es teiktu, sākam ar kādām 3 reizēm nedēļā. Liekam noteikti aerobos treniņus klāt, kas ir ne tikai spēks lodas trenžera zālē, bet arī noteikti vajag vai no riteni pabraukt, vai paskriet, vai kādas deju nodarbības vai stepa nodarbības, kur ir arī noteikti aerobās lodas. Es domāju, ka obligāti nav jānāk uz zāli, ja? Nē, noteikti nav obligāti jānāk uz zāli. Droši var iet uz grupu nodarbībām, var izmantot. Protams, nevajag ieciklēties uz vienu veidu nodarbībām, jo slodzes paliks vienveidīgi un arī vienu veidu. Pie viena trenera regulāri ejot, arī vienam trenerim ir noteikti kaut kādas vairāk mīļākas veidu nodarbības vai mīļāk muskuļu grupas, uz ko biežāk strādā, tāpēc es ieteiktu, ka vajag pamainīt visu un tad viss notiek. Gan aerobas slodzes, gan spēks slodzes kopā ļoti mierīgi var atgūt iepriekšējo formu. Ar man tādām restītīm izkārot, kas ir aerobas slodze, kas ir tā otra? Aerobas slodze ir tad, ja jūs nodarbojaties ar dažādu veidu kustībām aptuveni 25 minūtes nepārtraukt, jo pēc 25 minūtēm tad sākās aerobās slodzes tieši, kad sāk strādāt rezervītes, kas mums ir ilgāk laika uzkrāžās gan uz vēdera vai uz gurniem. Pirmās 15-20 minūtes skrienot vai soļojot, jūs dedzināsiet tikai to, kas ir apēsts no rīta brokstīs vai pusdienās. Un ja iet uz 25 minūtes un uz augšu, tad sāk dedzināt tas, kas ir atradies mums uz vēdera jau no svētkiem vai no iepriekšējā gada vai no vēl sanākiem laikiem. Tā kā, ja es atnāk, teiksim, un sāku, tu štāngu svaršu cilvēt, ja es reāli svaru, tad es nezaudēju. Ne, kaut ko jūs noteikti zaudēsiet, enerģijas nezūdumības likums tur tāpat strādā, jo, ja ir kaut kādas liekas kalorijas, viņas var terēt dažādos veidos, vienkārši tā ir aerobas slodze, tas notiks daudz ātrāk un veiksmīgāk. Ar svariem strādājot arī sākumā, ja jūs gribat mest svaru, nevajag nobīties, ja svars arī nedaudz pieaugs. Es ieteiktu arī mērīt ķermeņa aprises kaut kādas, jo muskuļu masa ir daudz smagākā tauku masa, kas mums visiem ir zināms. Un ļoti bieži sākot trenēties, iepriekš, kas nav darīts, svars var nemainīties vai pat kāpt uz augšu, bet tas nozīmē, ka jums tauku masa nezūd, viņi var arī zust.